Ar īpašu dziesmas ierakstu savu 28. dzimšanas dienu šodien svin klausītākais Radio Latvijā – Latvijas Radio 2. Ieraksts ir īpašs, jo tajā piedalās Latvijas Radio 2 klausītāju koris. Šodien visas dienas garumā Latvijas radio valdījies svētkiem raksturīga kņada klausītājs Zvaigžņu koris Ata Auzāna virsvadībā Latvijas radio pirmajā studijā ierakstīja dziesmu Paldies tev, radio. Skanīgāko balsu īpašnieki izvēlēti pēc iepriekš iesūtītiem ierakstiem WhatsApp lietotnes balss pastā. Mums ir šobrīd vairāk kā 20 dziedātāji, kas ir atlasīti no labākajiem Latvijas Radio 2 klausītājiem. Mums bija sasūtīts ļoti daudz īstenībā. Cik bija? 60 pāri bija. 70 bija atsūtīti ierakstiņi, balsu ieraksti, un mēs izlasījām, atlasījām vislabākos, visskanīgākos. Es salauzu brilles pilnībā šobrīd. Tā kā, nu, labi. Jā, un tas ir tāds Zvaigžņu koris patiesībā. Pirmo reizi, kas viņu šodien noklausījos, man jau bija spalvas gaisā, var teikt. Es biju ļoti patīkami pārsteigts. Un šobrīd mēs strādājam pie tā, lai tas būtu vēl labāk un vēl labāk. Es domāju, ka tas ieraksts būs vienkārši super. Šī ir īpaša dziesma, jo tā tapa par godu Latvijas Radio 2 piektajai dzimšanas dienai. Tās autors ir Egils Breide, ierakstīja grupa Sveiks. Vēlāk 2005. Gadā šo dziesmu iedziedāja Zvaigžņu koris, proti dažādi populāri Latvijas dziedātāji. Un dziesma Paldies tev, radio izskanēja uz Dailes teātra skatuves Latvijas Radio 2 desmitajā dzimšanas dienā. Šodien ierakstīto dziesmu varēs dzirdēt pēc aptuveni nedēļas. Taču šis nav vienīgais Latvijas Radio 2 sagādātais pārsteigums klausītājiem. Tieši šodien mums ir vēl kāds pārsteigums. Mums ir vēl kāds pārsteigums mūsu klausītājiem, jo šodien mēs publicējam tādu jaunu interneta radio kanālu ar nosaukumu Vecās platis, kas jau pats pasaka priekšā, ka tajā būs dzirdamas vecas labas dziesmas, ir pareizāk sakot latviešu zelta estrāde. Un to varēs klausītāji klausīties 24/7, jebkur sev vēlamā vietā un laikā internetā. Paldies tev, radio, kas spēlē visu naktī, kas spēlē visas dziesmas, kuras kādreiz tuvas bija.